Attiecībās ar cilvēkiem skarbs, bet fotografijās romantisks rokraksts. Tā var raksturot zviedru fotogrāfa P.O. Jonsone darbus. Šobrīd Rojas kultūras centrā apskatāma viņa izstāde Latvijas un Zviedrijas daba. Ar viņa romantisko un kompozicionāli sakārtoto skatu uz pasauli. Arī it kā sākotnēji šķietami skarbās un vētrainās bildēs. Tās ir centrālās kompozīcijas ar galveno objektu vidū, ja, kas, nu, teiksim, tā kā harmonizē. Var nojaust gan šo vētras spēku, bet vienalga, tas nav nekādas ne bailes, ne kaut kas tāds, ja neizraisa šī bilde, viņa izraisa tādu interesu un pozitīvas jūtas. Mēs priecējamies par ūdens skaistumu, par šļakatām, par vilni, par vēju. Diemžēl te nav visas bildes, kuras es esmu vēl redzējis citas, kas agrāk ir tikušas pat izstādītas kolekcijā un arī pārdotas. Fantastiskas vētru bildes, tas nozīmē, ka viņam arī tas skarbums kaut kur ir paticis, ja? Tā kā viņš pats, kā jau tāds skarbs zviedrs samērā, ja? Tad arī tā daba skarbumā viņam ir bijusi tomēr arī bildēs diezgan tūlu. Tāpēc, ka te ir labi, tāpat spēju atbildējis uz jautājumu, kāpēc reiz par savu dzīvesvietu izvēlējies Latviju. Pēdējos gadus viņš dzīvoja pie jūras un bija priecīgs, ka tieši viņa foto izstāde atklās pirmās Eiropas zaļās jostas dienas Latvijā. Taču negaidīti tai bija jākļūst par viņa piemiņas notikumu. Neilgi pirms atklāšanas fotogrāfs devies mūžībā. Viņa skarbo atklātumu un melno humoru pieminēja vairāki izstādes apmeklētāji, bet Gunters Sejers viņu iepazinis citādu. Darba jautājums kādreiz risinot 90. Gadu otrajā pusē. Man viņš likās ļoti gudrs un tāds pieredzējis cilvēks, un tāds viņš arī bija. Tāpēc jau viņi arī norīkoja par konsultantu no Zviedrijas puses šeit, un es atceros, ka mēs daudz ieguvām no viņa. Gan mēs ar atvērtām mutēm klausījāmies, kā viņš semināros stāstīja, kā ekoturismus jātīsta. Tad kopīgi strādājām pie idejām, kā veidot stratēģiju un plānus Talsu rajona turisma attīstībai. Nu, es nezinu, man bija tādas tiešām jaukas attiecības ar viņu. Izstāde Rojas kultūras centrā būs apskatīta tām trīs nedēļas un tā atceļojas no Zviedrijas vēstniecības fondiem. Skaistās dabas fotogrāfijas ideāli ir iederas Eiropas zaļās jostas dienu idejā. Latvijas zaļā kustība ir viena no daudzām organizācijām, kas apvieno vēsturiskā dzelsa aizskara teritorijas 12,5 tūkstošu kilometru garumā. Tas sākās dziļi ziemeļos, Somijā un apakšā līdz Grieķijai. Šī zaļā josta iet cauri visai Eiropai, jā, tā kā notiek visdažādākie pasākumi, gan kultūras, gan vides, gan vēsturiski izglītojoši, jā, tieši lai akcentētu šo jostu, kas agrāk sadalīja Eiropu divās daļās. Eiropas zaļās jostas iniciatīvas mērķis ir saskaņot cilvēka darbības ar dabisko vidi un palielināt vietējo kopienu sociāli-ekonomiskās attīstības iespējas. P.O. Jonsone izstāde ir pirmais notikums Latvijā, taču 27. septembrī Engurē notiks seminārs par pelēkās kāpas nākotni Latvijas piekrastē. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.